Sventes pagasta Ārones, Piedaugavas un Kalnaciemu iedzīvotāji jau daudzus gadus ir spiesti dzīvot putekļos. Mājas atrodas pie ceļa, kas ved no Daugavpils uz Ilūksti. Ceļš ir bedrains un ļoti putekļains. Situāciju pasliktina tas, ka autovadītāji pārkāp ceļa zīmes, kas ierobežo šajā ceļa posmā ātrumu līdz 50 km/h. Расширили дорогу. Ceļš tika paplašināts. Tagad šeit brauc visas fūres. Kravas automašīnas no meža ved laukā kokus. Tas jau sen šeit tā notiek, kādus 12 gadus noteikti. Ārones iedzīvotājs Marians Radiševskis pat uzbūvēja sev augstāku žogu un iestādīja kokus. Par to, ka var apēst ābolu noplaistu no koka, viņš vairs nesapņo. Visi ir noklāti ar putekļiem. Baidās, ka tikai pats netiek zem braucēju riteņiem. Notriektie kaķi un suņi vairs nevienu neizbrīna. Kāds brauc ar 90 km/h, vieglās automašīnas 100 un pat vairāk. Motocikli traucars ar 120, gadās, ka brauc ceļam pa vidu un triec uz visiem 140 km/h. Situācijas atrisināšanai Radiševskis vērsās pie Latvijas valsts ceļa un valsts policijas. Iespējams, periodiski reidi autovadītājiem liks ievērot noteikumus, tomēr līdz šim brīdim uz ceļa dežurējoši policijas darbinieki nebija manīti. Ar analogisku lūgumu policijā vērsās arī Daudzkom filmēšanas grupa. Rezultātu ilgi gaidīt nevajadzēja. Pusstundas dežūras laikā ar netrafarētu automašīnu tika sastādīti divi protokoli par ātruma pārsniegšanu. Pie tam abos gadījumos autovadītāji pārsniedza pieļaujamo ātrumu pat vairāk nekā par 20 km/h. Saprotams, ka policistu reidi nav problēmas atrisinājums, to neatrisinās arī papildus ceļa zīmes apdzīvota vieta uzstādīšana. Tā uzskata Brigita Vasiļevska, Sventes pagasta pārvaldes vadītāja. Zīme ciems ir tie paši, nu, ātrums tas pats 50 km. Paidē nekas nemainās, ja uzlie, jo zīme tur ir uzlikta. No savas puses Latvijas valsts ceļi šonedēļ ir uzstādījuši papildus zīmes, kas norāda, ka ātruma ierobežojumi darbojas 3 km garumā, bet kas attiecas uz ceļa atputekļošanu, tad pēc Latvijas valsts ceļa Daugavpils nodaļas vadītāja Gunāra Hmeļnicka vārdiem šo procedūru var veikt tikai pavasarī, kad ir daudz mitruma. Cik daudz finanšu līdzekļu tiks piešķirts šiem darbiem nākošajā gadā, tas ir atkarīgs no satiksmes ministrijas. Pie tam Hmeļnickis atzīmē, ka pie kustības ar ātrumu 50 km/h putekļu nevajadzētu būt daudz. Atgādinām, ka Latvijā darbojas noteikumi, kas paredz, ja nav citu ceļa zīmju, tad pārvietoties pa garants ceļiem ātrāk par 80 km/h ir aizliegts. Atliek vien lūgt autovadītājus neignorēt ceļa zīmju noteikumus. Bez iemesla tās neviens neuzstāda. Pilnīgi iespējams, kamēr jūs lidojat, kāds mājās nevar atvērt logu, lai ielpotu svaigu gaisu.